Mācītājs stāstīja savu stāstu no tāda atgadījuma viņa bērnībā, kur viņa tēvs nodarbojās ar kādu sportu, kur viņam bija jālieto, teiksim tā, olu sargi. Un viņa pārnāca kādā reizē mājās šis jaunietis ar saviem draugiem, un tur bija viena meitene. Un viņa nekad nebija redzējusi pirms tam. Un parasti jau viņš tur nemētājas, bet šoreiz viņš mētājas dīvānā. Un viņa ieraudzīja un teica, kas tas ir? Un, protams, puika zināja, kas tas ir, meita nezināja, kas tas ir. Un tad viņa, es zinu, kas tas ir. Tā ir skābekļa maska. Un viņa... Tajā brīdī viss skābeklis, kas bija tajā istabā, bija pazudis no smiekliem. Bet tas ir skumšs stāsts, ja mēs nezinām kādas lietas pielietojumu. Ja mēs nezinām kādai lietai tā konkrētā lieta vai kādam uzdevumam vai kādam mērķim šī lieta ir ražota vai veidota, tad mēs varam nonicināt tās lietas patieso mērķi, kam viņi ir ražot. Un tieši tāpat tās ir līdzīgi mūsu dzīvēs. Ja tu nezini, kam tu esi radīts, kāda mērķim tu esi radīts, kāda iemesla dēļ tu esi radīts, tad visticamāk tu nepiepildi to, kam Dievs tevi ir radījis. Visiem vienkārši. Tu nevari piepildīt to, kam tu esi radīts, ja tu uzam nezini, kam tu esi radīts. Ja tu nezini tās lietas pielietojumi, tu... Nevar viņu pielietot. Es atceros, kādu laiku apakaļ man palūdza kādam pensionāram nopirkt televizoru, un es iegāju veiklā, un es tur izvēlējos kādas televizors un skatījos, un viņš piedāvā ar tādām opcijām un tādām opcijām. Un es saku, zin kā, pa lielam man vajag ļoti vienkārši, kur ieslēgt, izslēgt un pārslēgt kanāls. Neko viņam nevajag, bet tur ir tādas opcijas, man ne. Nav jēga, ja viņš viņas neizmantos. Un tāpēc ir ļoti svarīgi saprast, kāpēc tu esi uz šīs zemes, kādam mēķim tu esi radīts un kāpēc tu dari to, ko tu dari. Būtībā tev ir jāatrod tavs kāpēc. Kāpēc tu esi radīts? Mēs iepriekšējās trīs nedēļas runājam par to, ka vispirms tu esi radīts, lai tiktu mīlēts. Pēc tam mēs skatījāmies, lai tu piederētu Dieva ģimenei, un pagājušo reizi mēs skatījāmies, ka tu esi radīts, lai kļūtu līdzīgāks Jēzum Kristum. Šonadēļ mēs apskatīsimies uz to, ka tu esi radīts, lai kalpot Dievam. Lai kalpot Dievam. Apustuļu darbos 13. nodaļā, 36. pantā ir kāda rakstvieta, jūs, kas sekojat līdzi, tur patiesībā man bija jāpapēc šī rakstvieta dziļāk, jo man nesakrīt kādas domas, un tad īstenībā tur ir jāpārliek komats nedaudz savādāk, tāpēc tas, kas jums ir bībelēs, un tas, kas ir man uz ekrāniem, nedaudz atšķirsies, un arī doma līdz ar to nedaudz atšķirsies. Apustuļu darbos 13.36 ir rakstīts, Dāvids pēc Dieva gribas savu laiku nokalpojis, nomira un tika guldīts blakus tēviem, un viņš pieredzēja iznīcību. Mēs redzam šajā rakstvietā, ka Dāvids pēc Dieva gribas savu laiku ir nokalpojis. Tad, kad Dāvids nomira, par viņu ir teikts, ka viņš ir pēc Dieva prāta nokalpojis. Viņš ir pēc Dieva prāta nodzīvojis savu dzīvi. Latviešu valodas tulkojumā rakstīts, ka Dāvids ir nokalpojis un pēc Dieva prāta aizmīdzis. Bet patiesībā viņš ir nokalpojis pēc Dieva prāta, tad aizmīdzis un guldīts kapā blakus stāviem un pieredzējis iznīcību. Šī rakstīja ļoti skaidri parāda to, ka Dāvids zināja, kam viņš kalpo, viņš zināja, kam viņš dzīvo, viņš zināja, kāda viņa dzīves jēga, kas viņam ar savu dzīvi ir jāizdara. Viņš zināja, ka tad, kad viņš piecēlās nākšā rītā, viņš zināja, kas ir tas, ko Dievs grib, lai viņš izdarītu. Varbūt tās tu celies un tu zini, kas tev ir jāizdara, bet tas galīgi neiet kopā ar to, ko Dievs grib, lai tu šajā dienā izdari. Un tāpēc ir ļoti svarīgi saprast, vai tu arī par sevi var pateikt, ka tu, vai tad, kad tu būs nomirs, kad uz tava kapakmenis varētu būt rakstīts, tur tavs vārds un uzvārds nokalpojas pēc Dieva prāta. Un tas ir ārkārtīgi svarīgi. Miles Munro teica tādus vārdus. Lielākā traģēdija dzīvē nav nāve,
bet dzīve bez mērķa. Tad lielākā traģēdija nav nāve, kad cilvēks nomirs, bet tā, ka cilvēks dzīvo dzīve bez mērķa. Dzīve, kurai nav virzības, dzīve, kurai nav nozīmes. Un, ziniet, šajā Covid laikā mēs varētu teikt, kāds mērķis ir Covidam. Kāpēc viņš ir nācis, manē? Un sākumā cilvēkos bija bailes, pēc tam cilvēkiem izzūda nedaudz bailes, kāda atkal pierada, kāda patiesībā ļoti priecīga bija, jo viņi bija tādā virtulī ieraut iekšā, ka viņš beidzot saprat, man bija vajadzīga pauze. Un atkal tur pretī kāda bija, kas bija gatava tikai lektajā virpulī iekšā un viss apstājās. Un daudziem ir izmisums, un tad, protams, daudz cilvēku, dēļ visu šī, kas notiek pasaulē, ir zaudējuši savu dzīves jēgu. Pašnāvības skaits ir pieaudzis, šķirto laulības skaits ir pieaudzis, un arī bērniņu skaits ir pieaudzis, kas nebūtu slikti. Bet šodien mēs apskatīsimies uz trīs lietām, un pirmā no tām ir, tavas dzīves mērķis nav par tevi, bet par Dievu. Tavas dzīves mērķis nav par tevi, bet par Dievu, un tas ir īstenībā sāpīgi pieņemt dažreiz, ka mana dzīve nebūtu pa mani. Jo mēs esam raduši, ka tā ir mana dzīve, mana māja, manas drēbes, mans darbs, mana skola, mans tās, bet patiesībā tas nav par mani. Cilvēki meklē dzīves mērķi, kā viņi ir radīti, un tāpēc cilvēki nereti bauda dzīvi, cenšas dzīvē sasniegt ļoti daudz ko, lai beigās atskār to, ka patiesībā tam visam nebija nekāda jēga. Beigās viņi atskārs to, ka tas nav viņas piepildījis, un patiesībā viņi saprot, ka laikam tas nebija tas, kam es biju domāts. Efesiešos 2. Nodaļā, 10. Pantā ir rakstīts, tu esi Dieva meistardarbs. Radīts labiem darbiem, kurus Dievs ir iepriekš sagatavojis, lai tu tajos dzīvotu. Tad šī rakstuvieta pasaka kaut ko ļoti, ļoti svarīgi. Jā, protams, tu esi Dieva meistardarbs, bet ja mēs paskatāmies uz šo rakstuvietu, es gribu, lai mēs paskatāmies nedaudz savādāk, kā mēs parasti skatāmies, jo mēs skatāmies no kreisās uz labo, bet es gribu, lai mēs paskatāmies no labās uz kreiso, un lai mēs ieraugam to, kas ir pirmais. Kas bija pirmāk? Un mēs redzam, pirmāk bija darbi, kurus Dievs ir sagatavojis. Tad sanāk, ka Dievs ir sagatavojis darbus, kuros tev dzīvot, un tad viņš radīja tevi, lai tu šos darbus varētu piepildīt. Tas nav tā, ka Dievs skatās, kurš no jums vislabāk te varētu derēt tā, labi, ņemsim tevi un tevi, jūs tur, tu. Un tad tu zini, beigās paliek daži, un tad kur tos lai liek? Un tad zini kaut kur, nu labi, tur tā. Tā nav. Ja Dievs tevi ir veidojis ar konkrētu mērķi, tas nozīmē, ka Dievs zina, kur viņš vēlās tev lietot kāda mērķi. Patiesībā otrādi viņš ir sagatavojis konkrētas darbs, kuros viņš grib, lai tu tiktu lietots. Dievs tevi devis varbūt trīs bērnus, un Dievs gribēja, viņš bija paredzējis šos trīs bērnus, vai četras bērnus, vai piecas bērnus, un viņš skatījās, un viņš saka, man ir vajadzīga mamma, man ir vajadzīgs tētis, kuriem es viņus uz laiku varu uzticēt, lai viņi tiktu izaudzināti. Un tie bērni, kuri ir tev, tos Dievs ir paredzējis tieši priekš tevs, un Dievs paskaties, viņš teica, šī mamma, šis tētis būs pats labākais priekš tiem bērniem. Viņš radīja tev priekš šī uzdevuma. Tad, kad 2017. Gadā Dievs gribēja dibināt centra draudzi, viņš teica, reku Tom, tas ir tagad tavs darbiņš. Tā ir tā tava puzlītes lieta, tev jāatsaucās. Tas ir tas, kam es tev radīju. Un tad vēlāk cilvēkiem pievienojoties, Dievs teica, šī būs tā kalpošana, kur tev būs jāizvieta. Šī būs tā kalpošana, kas tev būs jādara. Un tā cilvēki pievienojās. Dievs gribēja aizsniegt Liepājā jauniešu. Un tad bija kādu citu jauniešu, kas teica, es esmu gatavs veltīt savu laiku. Un tādā veidā ir šī vajadzība, bet esi tu, kurš ir radīts ar īpašu mērķi, īpašu nolūku, lai šo vajadzību apmierināt. Dievs gribēja aizsniegt tavu darbu kolēģi. Tas nav, tu neesi savā darbā tāpēc tikai, lai nopelnītu naudu, lai uzturētu savu ģimeni, bet tu esi darbā, jo Dievs tev tur ielika, lai tu savam kolēģim pasludinātu evaņģēliju. Tas nav tāpat vien, ka mēs domājam, zini, random kārtībā man tie cilvēki tur ir, bet es viņus īpaši, es savā darbā, es aizēju pārnāk mājas. Nē, nē, nē.
Dievs tevi ir īpaši ielicis šim laikam. Un mēs dažreiz domājam, zin, ka ne jau Dievs ir viss izpelnījis līdz pēdējā detaļā. Ne jau Dievam tagad, zin, viņš bija ieplānojis, tur, kad es tur strādāšu tādā firmā un tur strādās tādi cilvēki. Bet Dievs bija radījis tev tieši tam, lai tu pasludinātu evaņģēlī konkrētā dienā, konkrētā laikā. Dievs grib, lai tu atsaucies tam. Dievs gribēja, lai tu palīdzi šim atkarībās nonākušam cilvēkam. Un iespējams, Dievs pieļāva kādu situāciju tavā dzīvē, viņš izved tev cauri, un tev likās, Dievs, kāpēc? Un bieži vien es esmu dzirdējis no cilvēkiem, kuri piedzīvojuši trakas lietas, un viņi ir atnākuši pie Dieva, viņi saka, a, kāpēc es nevarēju piedzīvot normāli ģimene? Kāpēc man bija jāiziet cauri tam, kam man bija jāiziet cauri? Bet nerad tieši caur šīm situācijām Dievs tevi ir veidojis, Dievs tevi ir rūdījis, lai tu būtu par rīku kādam citam, lai palīdzētu kādam citam nāk pie ticības. Un tāpēc, kad mēs paskatāmies to, mēs redzam, īstenībā Dievam priekš visa ir mērķis. Tad pirmā lieta bija Dievs, tavas dzīves mērķis, nav par tevi, bet par Dievu. Otrā lieta, tu neatrodi savu mērķi, tu kalpo Dieva mērķim. Tas nav tā, ka tu atrodi, es gribu atrast nu, to savu ziņu, to savu nišiņu, kā mēs sakam. Patiesībā mēs kalpojam Dievam, mēs kalpojam Dieva mērķim. Nerad cilvēki cenšas izdomāt, kas būs tas viņa dzīves mērķis, kas būs tas, kas viņam dos mieru. Un tad viņš cenšas pildīt vai nu testus vai vēl kaut kādas lietas, lai saprast, kas tad ir viņa. Tai vietā, lai to meklētu, nu, mums ir sava ziņa jāmeklē, bet tas uzsvars nav uz meklēšanu, bet tas uzsvars ir meklēt Dieva prātu, Dieva gribu tavai dzīvei. Un ja mēs paskatāmies uz ķēniņu Dāvidu, pirms viņš kļuva par ķēniņu, viņš nenāca no augstas dzimtas vai vēl kā savādāk. Bet mēs izlasīsim 78. psalmu, 70, no 70. pantu un līdz 72. 78. psalms. Un te ir rakstīts, Dievs izvēlējās Dāvidu sev par kalpu un ņēma to no avju aplokiem. No avju takām viņš to atveda ganīt Jēkabu. Viņa tautu un Izraēlu, viņa mantojumu. Tas viņus ganīja ar krietnu sirdi un ar prasmīgu roku vadīja viņus. Mēs ieraugam to, ka Dievs izvēlējās Dāvidu no pavisam šķietam necienīgu darbiņu vai vienkārši darbiņu, maza darbiņu. Viņš vienkārši bija avi gans. Viņš vienkārši ganīja savu tēvu avis. Viņš nebija liels, viņš nebija spēcīgs. Bet Dievs izvēlējās tieši Dāvidu. Un mēs ieraugam to, cik brīnišķīgi, ka mēs dažreiz skatītos, man liekas, zin kā viņam sanāk tas un šis, bet mēs redzam to, ka Dievs tā neskatās, Dievs izredzēja Dāvidu, kaut arī tajā brīdī, tad, kad Samuels nāca skatīties, viņam likās, nu ne jau viņš, Dievs, ne jau viņš. Tas parāda to, ka Dievs redz vairāk, nekā mēs cilvēki redzam. Ja Dievam ir un bija plāns priekš Dāvidu, un mēs lasījām apustuļu darbos pašā sākumā, kad Dāvids bija nokalpojis pēc Dieva prāta, tad arī Dievam ir plāns priekš tavas dzīves. Ja mēs skatāmies uz Dāvida dzīvi, tad nebija tā, ka zin, viņš tur gatavojās ķēniņu postenim, mācījās palocīties vai mācījās pareizi krūzi paņemt vai zobam pavicināt. Viņš nemācījās, nemeklēja arī savu dzīves mērķi, viņš necēlas savu valstī, viņš nemontēja video Facebookam, lai iegūtu vairāk sekotājus, lai viņš būtu slavenāks, un tad cilvēki viņam sekos, bet mēs redzam, ko Dāvids darīja. Viņš ganīja sava tēva aitas. Viņš bija uzticīgs Dievam tajā mazajā lietā. Un Dievs Dāvidu izredzēja nevis tad, kad viņš bija varbūt kaut ko pierādījis cilvēku acīs, bet tad, kad bija pienācis īstais laiks, tad, kad Dāvids bija bijis uzticīgs tajās mazās lietās un darījis tās mazās lietas, tad Dievs izredzēja Dāvidu no āvija. Un kā viņš to izdarīja? Tētis viņu sūtīja uzdevumā. Tētis, dēliņ, es vēlos, lai tu paņem pusdienu sainīt un dodies pie brāļiem, aplūko, kā viņiem iet, un iedod viņiem bišu pāest, un pasties, kā viņiem iet. Un šis liktinīgais, ja tā var teikt, gājiens pie brāļiem uz karu, uz armiju, bija tas, kas izmainīja Dāvidu dzīvi savā ziņā. Mēs neatrodam savu mēķi, bet mēs kalpojam Dieva mēķim. Mēs visi kaut ko darām savām dzīvēm, ar savām dzīvēm,
Mēs visi ticam kaut kam, bet cik bieži mēs esam kā Pēteris, kurš tad, kad Jēzus sludināja par savu nāvi, par savu augšām celšanos, viņš pieaicināja Jēzus caurupu un teica, Jēzus tā nerunā, lai Jēzus nemazam nedomā mirt. Viņš teica, Jēzus, vai tev prāts? Nē, nekādā gadījumā, kāda mišana, Jēzus, nē. Un ko viņam atbildēja Jēzus Marka evaņģēlijā 8. nodaļā 33. pantā? Marka evaņģēlijā 8. nodaļā 33. ir rakstīts. Atkāpies no manis sātaņa. Pēters ir, kurš runā, un Jēzus viņam atbild, atkāpies no manis sātaņa, jo tu nedomā pēc Dieva, bet pēc cilvēka prāta. Tu nedomā pēc Dieva, bet pēc cilvēka prāta. Un citā vietā Jēzus teica, es neesmu nācis, lai piepildītu savu gribu vai savu prātu, bet tēva prātu. Cik bieži mēs esam kā Pēters, kurš domā cilvēcīgi. Kā Pēters, kurš skatās uz tām lietām pilnīgi no nepreizās puses. Līdzīgi kā šajā gadījumā, ja es jums saku, Pēteri, tu nedomā, kā Dievs domā. Tu domā tikai par sevi. Tu domā cilvēcīgi. Un cik bieži nāks dzirdēt pārmetums tiem cilvēkiem, kas kalpo ar visu savu dzīvi Dievam, tas ir par daudz, kāpēc tu tik daudz laika tam velti. Nevar jau visu tikai Dievam pašam, arī priekš sevis kaut ko vajag, un tev kaut kas ir jāsasniedz, kaut kas ir jānopelna, kaut kas ir jānopērk. Un daudz savas dzīves nodzīvo tādā veidā nevis pēc Dieva prāta, bet pēc savu prāta. Bet man iedrošina šajā sakarā šie Jēzus vārdi, ka viņš nav nācis, lai piepildītu savu prātu, bet lai piepildītu tā prātu. Un te ir viena ļoti svarīga lieta, kur mēs varam mācīties. Proti, Jēzus varēja atbildēt Pēterim, atkāpies Sātanu, jo viņš zināja, kāds ir tēva prāts priekš viņa dzīves. Ziniet, cik viegli cilvēku, kurš nav pārliecināts, ir izšaubīt? Varbūt viņš kalpo kādā kalpošanā, viņš dara kaut ko Dievam un vajadzīgs tikai viens cilvēks, kurš pieiet klāt un pateikt, zin, kas ir. Man liekas, ka tev nesanāk, man liekas, ka tev to nevajadzētu darīt, man liekas, tev vajadzētu kaut ko citu darīt. Un ja tajā brīdī tu esi šaubīgs, tu neesi pārliecināts, tev var mierīgi izšaubīt. Bet tajā brīdī, kad tu zini, ka tu zini, ka tu kalpo Dievam tajā vietā, tajā laikā, kurā Dievs tevi ir aicinājis, tev var nākt klāt viens, divi, trīs, bet tev tas neizšaubīs. Kāds bija Dieva prāts priekš Jēzus dzīves? Viņa prāts priekš Jēzus dzīves bija, lai viņš kļūtu par upuri un lai viņš piedotu tavus un manus grēkus un izglābtu visus pazudušos cilvēkus. Mēs, tu un es, uz šīs zemes neesam, lai piepildītu savu prātu, lai sasniegtu savus mērķus. Mums ir jāuzdod jautājumu Dievs, ko tu gribi priekš manas dzīves. Tās, ko tu gribi priekš manas, kāds ir tavs plāns. Kā es varu pievienoties tam, ko tu dari šīs pasaules? Kur var būt tā mana daļiņa? Kur es varu, ko es varu izdarīt? Kas būs tas mans? Un dažreiz mums rodas jautājums, kā lai es zinu, ko Dievs priekš manas ir paredzējis? Ko Dievs grib, lai es daru? Ziniet, man nav ne jausmas lielākoties, ko Dievs grib tavā dzīvē. Es nezinu. Bet es zinu vienu lietu, ka tad, kad tu no sirds lūks, un tu no sirds teiksi, Dievs, es vairāk tā negribu. Dievs, es gribu kaut ko izdarīt priekš tavas valstības. Dievs, es gribu būt noderīgs. Dievs, es gribu tajā dienā, kad es nostāšos tavā priekšā, kad es varēšu pateikt, Tēvs, es darīju, cik es varēju. Dievs, es kalpoju tīrāko sirdi. Protams, mēs vienmēr esam teikt vairāk, bet un ziniet, es šodien no rīta gāju pa parku. Ārkārtīgi skaists parks. Cētnieki vēl nebija noslaucījuši. Lapas un trotuārs nebija redzams daudzās vietās. Bija tikai lapas. Šādā krāsā. Dzeltens. Un bija diezgan bišķiņu vējš un lapas vietām krita kā sniegs. Un es aizdomājos. Es atradu trīs veida lapas no viena koka. Sākumā tā lapiņa pavasarī, kādu pusgadu apakaļ, bija maziņa, maziņa. Bet, un pēc tam viņa palika zaļa. Viņa izauga. Un es domāju, ja es būtu koka lapa, kādā krāsā es būtu šodien?
Un es domāju, nu es laikam nebūtu tas pumpurs, es būtu zaļš, es nebūtu zeltens vēl. Es tā domāju, es vēl neesmu tik vecs, bet es domāju, es esmu īstenībā zaļš. Es vēl neesmu tas, kurš aug vai attīstās. Es teiktu, es esmu labākajos gados. Nu, labi, šī bija labākā laba, ko es varu atrast no tā koka, un viņi neizstās labākos gados, bet arī es esmu bijuši palietojies. Esmu bijis zem skalpeļi, ir kāds šūs, un ļoti, ļoti labi raksturo man. Zaļa lapa. Bet iespējams kāda, un labi, mēs neesam vecākā draudz. Un ir draudzes, kur viena trešā daļa ir virš 70 gadiem. Mums pat 0,1% nav. Mums nav pilnīgi neviens tik vecs cilvēks mūsu draudzēm. Bet un mums pat nav jārunā. Ja iespējams tu šodien neizdarīsi kādas izvēles, kurām nesakos rīcību, pienāks Dieva, un es domāju, nu pusgada atpakaļ tā lapiņa tikai auga, un tad viņa bija zaļa, un tad viņa pārtepa par šādu, un kaut kad nokrita, un tad es pie zemes atradu kādu no tā paša koka, brūnu. Viņa, ja es pieskaršos, viņa pat var saplīst, viņa jau ir sarukus, un jūs zināt, cilvēks uz vecumu sarūk, un viņš vairs nav zaļš, viņš vairs nav dzeltens, viņš sāk gatavoties mūžības mājām. Un es domāju, cik bēdīgi būs tajā brīdī, kad daudziem cilvēkiem būs šādā stāvoklī jāsaprot to, ka patiesība es esmu dzinies pakaļ nepareizām lietām. Es esmu izniekojis savu dzīvi, es neesmu dzīvojis, viņa kā Dievs manī gribējis. Un es tā domāju par šo rītni, es domāju, wow, Dievs, tāpēc jau nepavēlu, es teicu savā vārdā, cilvēks ir kā puķi, šodien viņi zied un rītdien viņas vairs nav. Pavasarī tā lapa, vasarā tā lapa bija zaļa. Rīt viņa būs šāda. Viņas vairs nav. Un pat nepieminēs tās vietu. Vai tu būsi pietiekami drosmīgs, lai teikt kungam, Dievam, parādi man lūdzu, kāds ir tavs plāns, tavs mērķis priekš manas dzīves. Dažreiz cilvēki meklē mērķi, kas ir uz viņu pašu vērstu. Tad, kad viņš tiek piepildīts, tad, kad viņš iegūst piepildījumu, tad viņam liekas, ka viņš dara to pareizo lietu. Bet dažreiz mēs to jautājumu uzdodam ļoti sautīgi. Mēs sakam, Dievs, kas ir tas, ko tu gribi priekš manis? Vai kā es? Un nepārprotiet, pareizi jau ir teikt, kas man, bet dažreiz tas ir tik ļoti centrēts uz mani, ka mēs aizmirstam par Dievu, un tajā vietā mēs to jautājumu varam uzdot nedaudz savādāk. No otras puses, mēs varam teikt, Dievs, kā es varu kalpot Tev? Kā es varu pievienoties tam, ko Tu dari? Nevis uzcelt kaut ko manā dzīvē, bet Dievs, kā es varu būt vienkārši kā kāds ķieģelis, kā rīks tavā tajā mērķī plānā, kur Tu vēlēsi man lietot? Kāda ir tava griba priekš manas? Lai tad, kad kāds cilvēks atnāks un pasauks tev maliņā un teiks, klausies, man liekas, tu neesi īstā vietā. Man liekas, ka tas, ko tu dari, tagad nav pareizi, lai tu viņu var pateikt atkāpies Sātanu. Tā nav Dieva griba, ko tu tagad meklē, bet tā ir cilvēka griba. Un trešais punkts, pie kā tas mūs aizved, ir kā tu vari kalpot Dievam? Kā? Trešā lieta ir, ja tu vēlies kalpot Dieva mērķim, sāc kalpot Dieva ļaudīm. Dažreiz mēs gribam meklēt tālu, mēs gribam meklēt kaut ko lielu, bet es pat varu droši teikt, ka gandrīz 100% tas viss sāksies te pat, un tas viss sāksies ar ļoti mazu. Ziniet, bet es gribu kaut ko lielu savā dzīvē sasniegt. Es gribu kaut ko piedzīvot savā dzīvē. Es gribu to, un es gribu šito, un es gribētu kādu dienu darīt to, un šito, un es gribētu vadīt varbūt kaut ko. Un dažreiz cilvēki grib liekt augstāk, kā mēs sakam, nekā savus pakaļus, bet cilvēki nav gatavi kalpot. Nav gatavi kalpot savam tuvākajiem. Jēzus Marka evaņģēlijā 10. nodaļā 45. pantā teica, jo arī cilvēka dēls nav nācis, lai viņam kalpotu, bet lai pats kalpotu un savu dzīvību atdot par atpirkšanas maksu par daudziem. Ja es ļoti skaidri pateicu, draugi, es neesmu atnācis, lai jūs kalpotu man. Es esmu nācis, lai kalpotu jums vēl vairāk, lai atdot savu dzīvību par jums, par daudziem.
Ja tu vēlies kalpot Dievam un būt daļa no Dieva mērķa, sāc kalpot ar mazumiņu. Sāc kalpot cilvēkiem, kā to darīja Jēzus. Dāvids kļuva par ķēniņu, jo pirmkārt viņš bija paklausīgs ganīt savu tēvu, aitas, kamēr brāļi bija armijā, un otrs viņš bija gatavs piegādāt pusdienas brāļiem armijā, kas atradās kā nometnē. Viņš nebija lielākais, viņš nebija stiprākais, viņš nebija izveicīgākais karavīrs, viņš vispār pat nebija karavīrs. Viņam pat nevajadzēja atrasties kā nometnē, un tomēr Dievs lietoja tieši viņu, lai uzveja Goliātu. Vēlāk Dievs, viņš kļuva par ķēniņu Izraēla tautai. Viņš bija uzticīgs darot mazās lietas un kļuva par ķēniņu. Dažreiz mums ir jābūt gataviem Dievam teikt, Dievs, lieto man, kā vien tu vēlies lietot. Redziet, varbūt tās, ka tu vādi kaut ko savā dzīvē. Varbūt tev ir vainu savs uzņēmums, vai tu esi kādā augstā amatā. Un, piemēram, tu sāc nākt uz draudz, un tev liekas, tas esmu vienmēr tur bijis, bet dažreiz tas pirmais solis, kas ir jāspēr ar to pašu mazumiņu. Jo Bībelē ir viens princips. Ja tev ir dots viens talants, ej un pavairo vēl vienu. Ja tev ir dot divi, tu ej pavairo vēl divus. Ja tev ir dot pieci, tu ej un pavairo vēl piecus. Citiem vārdiem sakot, ar to, kas tev ir, tu ņem un lieto un pavairo. Sāc ar to, ka tu esi palīgs. Man patīk dzirdēt, kad Anī, noslēdzot savu tādu kā svētdienas skolas vadītāju karjeru, viņa teica, nu jā, mēs esam kaut kādi tik un tik skolotāji un tik palīgi kopā pie kaut kā 20 viņi bija bijuši pāri. Man likās, wow, tu var sākt esot vienkārši palīgs. Kādi pieteicās vienkārši pagatavot salātu bļodu tiem cilvēkiem, kas no rīta jau pulkstens pusastoņos ir šeit, lai stālētos augšā, kāda cilvēka vienkārši Oskars, piemēram, man liekas, tas brīnišķīgi, ka viņš vienkārši atbrauc no rīta sastālēt skatu. Un tad brauc mājās. Vienkārši sastālēt skatu, viss. Liekas, tik agri celties, braukt, lai sastālētu uz 10 minūtēm vienu skatu. Tu var sākt ar mazumiņu. Kāds svētdienas rītā vienkārši uzsildi ūdentējai. Nekas daudz, bet tu var sākt ar mazumiņu. Kāds atnāca 20 minūtes ātrā, pirms dievkalpojuma nostājās pie durvīm, lai pirmie cilvēki, kas nāk, viņi varētu tikt sagaidīt ar smaidu. Diemžēl tagad ar to smaidu ir tā, kā ir. Varbūt tas uz maskām vajadzētu uzzīmēt kaut kādu smaidiņu. Bet viņi ir gatavi atnākt ātrāk, lai vienkārši pasmaidītu. Un lai, varbūt, ja tevi bijis bēdīgs rīts, tev sagaidi ar smaidu. Nekas daudz, bet tu vari sākt ar mazumiņu. Ziniet, tad, kad tu nopērc kaut ko jaunu dzīvē, piemēram, telefonu vai pulksteni, pirmais brīdis, kad tu atver vaļā un ieslēdz, un tagad ej caur tām visām izvēlnēm, un tev ir tāds laba sajūta, bet pēc nedēļas, kultā iemet. Bet tad, kad tu esi izdarījis kaut ko labu kādam citam, tu esi palīdzējis kādam, kurš bija nonācis grūtībā, tu to atcerēsies daudz gads atpakaļ. Un tas cilvēks, kuram tu to būs izdarījis, un tajā brīdī, tad, kad viņam bija grūti, un tu atnāc un padēji viņam pretī savu roku, viņš to neaizmirsīs iespējams nekad. Priekš tevs varbūt tas liekas mazumiņš. Bet tās mazās lietas, kas darīts ir ticībā, tās mazās lietas, kas ir darīts vienkārši Dievs, es vienkārši to gribu izdarīt. Viņi var izmainīt dzīvi. Dažreiz vienkārši atvest eklēru kastu ar kartiņu, lai tev priecīgu dienu var palikt ilgi atmiņā. Un cik viņi maksāja 5 eiro. Dažreiz tas ir par tām mazām lietām, kuras mēs varam sākt darīt. Un tad, kad mēs daram šīs mazās lietas, Dievs tev uzticēs arī lielākas kalpošanas, lielākas lietas. Kādam cilvēkam pandēmijas laikā, kad bija aizliegta dievkalpojuma, viņam jautāja,
kas tev pietrūkst visvairāk? Viņš teica, draudz. Bet kas tieši? Ziniet, viņš neteica, man pietrūkst slavēšana. Viņš neteica, man pietrūkst tur Dieva vārdu dzirdēt. Vai man pietrūkst liecības. Ziniet, ko viņš teica? Man pietrūkst tas, kad es varu kalpot cilvēkiem. Liekas nopietni. Vai tev pietrūkst kalpot cilvēkiem? Ziniet, mēs lēnām ejam uz to, kad vienu, otru, trešā, ceturtā, piektā kalpošana tiek samazināta un aiztaisīta ciet. Un varbūt tās kādi ir priecīgi, zini, es paņemšu pauzīt bišķiņu. Bet ziniet, ko es atceros, tad, kad bija pirmā pandēmija? Ziniet, ko kādi ir runāja jau? Nav tik slikti mazam. Ir īstenībā labi. Jo mums patīk sēdēt savā alā. Kādiem no jums atnākt uz dievkalpojumu ir izaicinājums? Jo tu zini, ka kāds var pieiet un paprasīt, kā tev iet? Un tu sāki stāstīt, kā tev iet dabiešanāks. Nē, kā tev iet attiecībās ar Dievu. Un tas bija tas, ko tu galīgi negribēji dzirdēt, jo nav labi. Un kādiem bija labi sēdēt mājās, jo tu netika izaicināts. Bet es domāju par tiem cilvēkiem, kas saka, es gribu būt draudzē, jo tad es varu kalpot cilvēkiem. Kaut tas mums visiem tā būtu. Šajā dzīvē nav nekas, kas tevi tā var piepildīt, kā tad, kad tu vari piepildīt Dieva mērķi. Kad tu vari būt daļa no tā, ko Dievs dara, nekas tavu dzīvi nepiepildīs vairāk. Nekas tev nedos tādu prieku tavā dzīvē, ka tu zini, ka tu zini, ka tu varēji būt par svētību kādam cilvēkam. Jūs to ziniet, jūs to esat piedzīvojuši. Līdz ar to es tev gribu teikt, neļauj Sātanam tev atrunāt no kalpošanas Dievam un citiem ticīgajiem. Ja tu mīli citus pietiekami, ja tu meklēsi iespējas, tev vienmēr būs iespējas, kā kalpot viņiem. Tu vari aizbildināties, vai tu vari nest pārmaiņas, bet tu nevar darīt abus. Tu vari vai nu aizbildināties, vai iet un nest pārmaiņas, bet tu nevar darīt abus. Un noslēgumā es gribu vienu domu iedot. Es to esmu jauniešiem teicis, bet bišķiņ citā kontekstā. Lielākā daļa no jums esat Facebookā vai Instagramā. Un dažreiz jūs ieraugat to, ka cilvēki dara brīnišķīgas lietas. Viņiem tur ir tas labs noticis, un tas labs noticis, un tas ir labs noticis. Ai, iespējams, tajā brīdī tu sēdi, tu esi bēdīgs, un tu ieraugi to citu cilvēku dzīves, un tu jūties nožēlām tev šķiet, bet man tā nav. Man es tikko esmu izraudājusies, es tikko esmu sastrīdējusies, man bērni man neklaus, man tas nenotiek. Vai jaunieši varbūt es skolē esmu dabūjis divas, nezinu, sliktas atzīmes, un man vispār dzīvē slikti iet tagad, un pasties, viņš tikko ielikt to un to un to. Un mēs sākam salīdzināt cita cilvēka dzīves priecīgos notikumus ar savu šī brīža situāciju. Un mēs jūtamies nožēlojam. Tad, kad tu salīdzini savu kalpošanu ar kaut ko citu, tad es gribu tevi teikt tā, ātrākais veids, kā nograut kaut ko īpašu, ir to salīdzināt ar kaut ko citu. Ātrākais veids, kā nogalināt kaut ko īpašu, īpašu kalpošanu, īpašu dāvanu, ir paņemt un to salīdzināt ar kādu citu. Un tu to nedarīsi. Vien vai otru iemeslu dēļ. Ziniet, es nemāku daudzas lietas dzīvē. Es atceros, kad mēs vizualīšiem bijām iedevuši frī aparātu. Un viņam viņš palika uz plīts virsmas un sadēga. Atcerties? Es biju domājis, ka viņš ir ārā jāmet. Nu, tur ko tad, nu, plasmas izskus, viss, jo tur ir, nu, vienkārši. Bet, ej, nost, Jānis viņu sataisīja. Tas bija vienkārši, es skatos, tas ir... Tagad dizains tur vēl stūrs, apaļš un tā sataisīts vienkārši, ej, tu nost. Un viena no lietām, ko Liena ir teikusi, tu nekad neko nevar sataisīt, tev visi jāmet ārā. Es neko nemāku sataisīt, absolūti neko. Mēs dzīvojam savā dzīvoklī, es nezinu, nepilnu gadu, un aizkarstāngs jau ir nokritušs, un žalūzijas ir nokritušs, nekas, nu, kas ir, ka viņš visu laiku rīt ārā. Bērni bišķi pieskārās un parāvu. Es teicu, vēl vienu reizi, man tur vairs nav kur ielikt, tur vienkārši nav caurumu, vairs griestos. Es esmu ļoti slikts vienkārši uz tām lietām.
Es arī esmu slikts, es nemāku neko ēst taisīt, ja vienīgi to uzsildīju to, kas jau ir uztaisīts. Nu, oli izcept un pēkoks izcept, puikas zina. Es vienkārši to nemāku. Es nesaku, ka es to lepojos, bet es arī nejūtos slikti ar to. Tāpēc, kad ir citas lietas, kuras es māku, un jūs nemākat tik labi. Un līdz ar to es varētu vienmēr iet un salīdzināties, un Liem vienmēr varētu teikt, jā, bet paskaties, Rikā, viņš to var, un es vienmēr varētu teikt, jā, bet viņš var tā nosludināt kā es. Viņš māk tā futbolu spēlēt kā es, viņš māk to darīt, un mēs varētu vienmēr salīdzināties, un es varētu atrast vienu pusi, ko skatīties, vai otru pusi, ko skatīties. Bet visātrākais veids, kā nogalināt kaut ko īpaši, paņemt to salīdzināt ar kādu citu. Un es domāju par kalpošanu Dievam. Daudzs no jums zin, kas atver mazvērtības kompleksu. Bet es nevarēšu. Un atnāk sātans, kurš iečuks tev, bet tu nekad tā nevarēsi. Pasties, kā cito dara, tu tam neatbilst. Un tu paņem sevi, salīdzini ar kādu citu, bet Dievs nekad nav mūs ražojis vai darījis par eksponātiem manikeniem, kurus ielikt logos un salīdzināt, kuram viņš ir skaistāks apģērts. Lai cik es censtos, vai lai cik tu censtos, mēs nekad nevarēsim būt tik labi, cik otrs tajā vietā, kurā Dievs mūs nevēlas lietot. Tāpēc, ka Dievs visus nav paredzējis priekš visu. Beidz salīdzināt savu kalpošanu, savu aicinājumu ar otru. Salīdzināšana nogalina kalpošanas, salīdzināšana nogalina aicinājums. Beidz salīdzināt. Un es iedomājos tā doma noslēgumā. Ja Dievs, tikai iedomājos uz brīdi, ja Dievs tev aicinātu, iedomājos uz kaut ko, ko neviens vēl pirms tam nav darījis. Uz kaut ko tādu, ka tev būtu tāds, wow. Piemēram, Sānt piedod, es lietošu tev, mūsu saruni pusē palikus, bet Sānt pienāca pie manas nedēļa vai divas apakaļ pagājušu nedēļa. Viņa teica, to man Dievs runā, es neko vairāk neteikšu, bet viņa saka, Dievs uz mani runā par kaut ko. Un viņa teica, viņa turpinās lūgt, un tad viņa nāks pie manas, un mēs esam procesā. Un Dievs var uz tevi runāt, līdzīgi kā Sānt pienāca manas, viņa teica, Dievs uz mani runā par kādu jaunu lietu, ko es gribētu darīt. Bet Dievs var uz tevi runāt kaut ko, nedomājis, ka tas kaut kas ir kaut kas tāds, ko neviens cits cilvēks vēl nav darījis nekad dzīvē. Un ja tu šo unikālo lietu paņems un salīdzinās ar kādu citu, pateiks, bet neviens to nekad nav darījis, es nezinu, vai man sanāks. Man nav neviens, kam lai es paprastu, man nav neviens YouTube, lai es paskatos. Un mēs varam nogalināt kaut ko unikālu, ko Dievs priekš Tevs bija paredzējis. Un es domāju, zin par ko? Vai nebūs tā? Kaut tā nebūt, bet vai nebūs tā, ka tad, kad mēs nonāksim debesīs, tur būs tāda, kā lai saka, neizdzīvoto lietu noliktā, vai es nezinu, kaut kas tam līdzīgs, kur viņš teiks, pirms tu iesi savā debes mājoklī, es gribu parādīt tev, ko es patiesībā priekš tev uz bija paredzējis. Un tu paskatīsies, tev būs pats. Tās ir tās lietas, kuras Dievs savā laikā man liks sirdī, un es toreiz pateicu, nē. Un zin, cik būtu stulbi, ja tas vienīgais arguments, kur tu varētu pateikt, un tikai tāpēc, ka neviens to nebija darījis, un es nobaidījos. Visātrākais veids, lai nogalināt kaut ko īpaši, ir salīdzināt to ar kaut ko citu. Lūdzu, mīļie draugi, māsas, brāļi, neskatīsimies viens uz otru, lai salīdzinātos savā starpā. Mums ir jāsalīdzinās tikai un vienīgi ar Dievu caur Jēzus Kristu, bet savā starpā mēs visi esam brāļi un māsas. Pirmā lieta bija, tavs dzīves mērķis nav par tevi, bet par Dievu. Otra lieta ir, tu neatrodi savu mērķi, bet tu kalpo Dievu mērķim. Un trešais, ja tu vēlies kalpot Dievam, sāc kalpot Dievu ļaudīm. Un tad, kad tu to dari, lūdzu. Nesalīdzin to ar otru cilvēku. Es vēlos pielūgt Dievu šajā brīdī.